Šobrīd veselības ministras pienākums, kamēr Ingrīda Circene slimo, pilda premjerministra Laimdota Straujuma. Šodien viņai paredzēta tikšanās ar ģimenes ārstiem, lai pārunātu veselības nozarē samilzušās problēmas. Maijas sākumā Latvijas ģimenes ārstu asociācija izteica neusticību Circenei, paužot, ka plānotā jaunās veselības aprūpes koncepcijas ieviešana bez medicīnas pakalpojumiem var atstāt vairāk nekā 130 000 Latvijas iedzīvotāju. Lai noskaidrotu vairāk, esam sazinājušies ar Latvijas ģimenes ārstu asociācijas priekšsēdētāju Paulu Princi. Labrīt! Labrīt, priekšnieks! Gribējām jautāt, par ko jūs šodien sarunāsieties ar premjerministru, kur uzņēmusies Circenes kundzes pienākums pagaidām? Runāsim par visām problēmām, kas vien ir veselības aprūpē, jo tas pats sliktākais ir tas, ka veselības aprūpē jau hroniski trūkst naudas. Pacienti maksā no kabatas stipri lielus līdzmaksājumus un līdz ar to nevar atļauties dažreiz ne medikamentus, ne nonākt pie specialistiem. Tāpat tās arī paši specialisti nav tik pieejami. Reģionos ir trūkums, specialistu trūkums. Runāsim par ģimenes ārstu lietām un par daudz ko citu, bet kopumā tieši par šiem sistēmas jautājumiem, kas paliek ar vien sliktāki. Un pats tas trakākais ir, ka iespējams uz šo brīdi jau pacients maksā gandrīz tikpat, cik valsts, un ja tas pārsniedz šos 50%, tad faktiski mums jau vairāk pārsvarā ir nevis valsts apmaksāt veselības aprūpi, bet maksas veselības aprūpi, un tas ir patiešām bēdīgs stāsts. Vai jūs lūdzu varētu minēt konkrētus kaut kādus punktus, kas tieši neapmierina šajās te reformās? Pirmkārt, tad valstī nav atbildes uz galveno jautājumu, kā apturēt šo lielo dārdzību no pacienta kabatas, tātad kā samazināt pacientu maksājumu par savu veselību, Tas ir pirmkārt. Otrkārt, cilvēku resursu jautājums, tātad šie ārsti, medmāsas, kas brauc projām. Treškārt, tās lietas, kas skar likumdošanu attiecībā pret ģimenes ārstiem, šī koncepcija, kas faktiski tiek virzīta, kas būs dārgāka, kas saistīs iedzīvotāju veselības aprūpi par nodokļu nomaksu, kur atkal turpinās pasliktināt jau tā slikto pieejamību. Tātad tie ir tie galvenie jautājumi, ko valsts var atbildēt cilvēkam par šiem jautājumiem, jo ģimenes ārsts ir tas, kas dzīvo šajā situācijā un strādā, un viņš nevar faktiski labi ārstēt. Tai pašā laikā tiek virzīti arī šie kvalitātes kritēriji, kuriem normas ir ļoti augstas. Mēs redzam, ka lielākā daļa ģimenes ārsts nespēja tās izpildīt, un faktiski darbs ir ieguldīts, par kur nekāda atkal pateicība, kā saka, arī nav. Princikungs, vai jūs redzat, ka tuvākajā laikā šīs te problēmas iespējams atrisināt? Es uzskatu, ka viņas ir jāatrisina. Pretējā gadījumā mūsu veselības aprūpes sistēma jūk un brūk. Katrā ziņā jūs jau esat izteikuši neusticību veselības ministrei. Kādas ir jūsu tālākās darbības, ja jūs šodien arī netiekat uzklausīti? Ja netiekam uzklausīts, tad mēs lemsim par to vēl īpaši, bet mēs aicināsim premjeri dot mums atbildes pirmkārt, ko premjeri var atbildēt, jo viņi šobrīd tieši ir galvenā atbildīgā. Mūsu viedoklis vai mans viedoklis, ka ir jāsasauc ārkārtas valdības sēdi šajā jautājumā, jo mēs nevaram gaidīt gadu vai 2 vai 3. Paldies par sarunu!